Labrīt. Nedienu bez dejas un tuvākajā laikā jau arī nedienu bez ziediem. Latvijā vēl līdz tulpju ziedēšanai nedaudz jāpagaida, pa kādai jau ir, bet šobrīd aicinu jūs un arī skatītājus paceļot uz Nīderlandi, kur šobrīd pilnā krāšņumā zied tulpes. Dažādās krāsās, dažāda veida pildījuma un tik tiešām daudzi steidz izmantot šo pavasarīgo laiku vietām Eiropas centrālajā daļā pat jau vasarīgu karstumu izbaudīt kopā ar šo te skaisto krāšņo tulpju ziedēšanas laiku. Jā, fotogrāfi arī steidz izbaudīt, kā mēs redzējām. Tieši tā. Es vienmēr esmu vēlējusies aizbraukt šajā laikā paskatīties. Bet iespējams, nākamgad jāieplāno. Jā, bet kamēr vēl nedodies ceļojumā un arī tie, kas šodien plāno savas ikdienas aktivitātes aizvadīt Latvijā, tad jānoskaidro, kāda ir laikapstākļa gaidāmi. Rīts ir mākoņains un dienas pirmajā pusē vēl daudziet saglabāsies dūmak un mākoņu būs daudz, bet dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule. Pastāv neliela varbūtība, ka dienas gaitā vietām var izveidoties arī pērkona negaiss. Krietni vēsāks laiks ir gaidāms Kurzemes piekrastē, tāpat arī Rīgas līča piekrastē, kur gaisa temperatūra tikai no plus 10 līdz plus 12, plus 14 grādiem, bet citviet valstī gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 23 grādiem. Vietām Zemgalē, kā arī Sēlijā, gaisa temperatūra varētu sasniegt 25 grādus, es atvainojos. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums gaisa temperatūra svārstās ap plus 10 grādiem, dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 20, plus 22 grādiem, bet krietni vien vēsāks laiks Rīgā ir gaidāms ziemeļos, tur tikai ap plus 10, plus 15, un diena lielākoties būs saulaina bez nokrišņiem.